Thank you.
Labrīt! Labrīt, labrīt, labrīt! Un labrīt vēlreiz. Tagad ir. Prieks jūs visi redzēt šeit šorīt tā kunga namā. Vēlreiz. Prieks jūs visi redzēt šajā rītā tā kunga namā. Amen! Abusei! Tiešām reāli skaista diena. Amen! Diezgan silts, bet ir labi. Ir labi. Un kur vēl vairāk, kā tā kunga namā šajā rītā, kur vēl mēs varētu atrasties? Uz pludmālu paspēsim pēc tam, uz mazdārziņiem arī un tā tālāk. Un tagad būsim tā kunga namā viņa priekšā. Domājot par šo rītu, es atcerējos pagājušās nedēļas dievkalpojumu, un tad, kad mēs nākam kopā svētdienās, mums skan tā kunga vārds. Amen? Skan tā kunga vārds. Kas mums ir jādara ar tā kunga vārdu? Kāds viņu apēd? Labi. Kas vēl mums jādara ar tā kunga vārdu? Jāiesēj. Labi, jāiesēj. Tā brālis saka, ko saka? Jāklaus tā kunga vārdam. Amen? Tā kā mēs dzirdam tā kunga vārdu, tad mums viņu vajadzētu ne tikai dzirdēt pa vienu ausu un pa otru izlaist ārā, bet mums viņu vajadzētu paturēt savā sirdī. Un, kā pagājušajā nedēļā Maiks teica, mums viņu vajadzētu sākt praktizēt. Amen? Es esmu kaut kur pareiķinājis, ka kaut kur vidējais kristietis gadā noklausās kāds 250 svētrums. Nu, kā 52 nedēļas. Normālās draudzēs divi dievkalpojumi, tātad 100. Tad pa nedēļu mēs pieķeram klāt YouTube, tur vēl ir nometne, vēl kaut kas. Tā kā 200-250 vidējām kristietim varētu būt svētrums. Cik mēs reāli no tā praktizējam? Es saprotu, ka daļa no runām ir tās, kas mūsu veido, kas mūsu ceļ, kas ceļ mūsu iekšējo cilvēku, kas pārmaina mūsu domāšanu, bet ir lietas, kas mums ir jādara. Amen? Un Dievs savā vārdā ir teicis Jesajas 55. Nodaļā, 10. Pants, Jesajas 55:10. Jo, kā lietus un sniegs nāk no debesīm un turp neatgriež, pirms tas nav veldzējis zemi, to apaugļojas un tērp zaļumā, ka tā dod sēklu sējiem un maizi ēdājam, tāpat tas ir ar manu vārdu, kas iziet no manas mutes. Tas kungs saka, tāpat tas ir ar manu vārdu, kas iziet no manas mutes. Tas neatgrīzīsies pie manas tukšā, bet tam jāizdara tas, ko es vēlos, un jāizpild savus uzdevumus, kādēļ es to sūtīju. Amen. Amen. Dievam ir nodoms, viņš sūta vārdu, zinot vidi, zinot draudzi, zinot savu tautu, zinot cilvēku individuālās dzīves, un viņš sūta savu vārdu ar nodomu, lai tas vārds piepildītos, lai tas vārds darītu kaut kādu darbu cilvēku dzīvēs, lai tas vārds nebūtu neauglīgs, viņš sūta savu vārdu, lai vārds izmainītu mūsu domāšanu, izmainot mūsu staigāšanu viņa priekšā, izmainīt mūsu dzīves. Amen? Amen. Un reizēm nereti ir jāpieliekās. Amen? Ir kaut kas, ko mums negribas. Mums negribas. Mums tā dzirdējām slavu Dievam. Amen. Divreiz amen. Un mēs ejam tālāk. Bet ir kaut kas, ka mums vajag apstāties tajā vārdā. Pārdomāt. Ļaut viņam no prāta nonākt tavā garā un ļaut darboties mūsu dzīvēs. Amen? Un pagājušajā svētdienā Maiks runāja par atvērtām durvīm. Kad ir durvis, ko Dievs ir atvērts, viņš saka, nāciet iekšā. Es biju ļoti priecīgs, ka izskanēja vārds, ko, kā viņš teica, viņš nebija sagatavojis, ka mūsu draudze ir kāda draudze? Divi, trīs dzirdēja. Mūsu draudze esot slavētājiem. Pielūdzēja tā draudze. Amen. Es nezinu, kā tev, man tas sagādāja prieku. Ja Dievs saka, ka tu esi pielūdzējis, tu esi slavētājs, viņš tevi redz tādu, kā, kas paceļ viņu godu šeit var zemes, paaugstina viņu vārdu. Un Maiks teica arī kādu lietu, kad
Dievs viņus ir devis par to, ka mums ir jāiet dziļāk. Mums ir jāiet dziļāk šajās lietās. Vēl viņš teica, ko? Ka to vajag praktizēt. Amen? Amen. Un es tev aicināšu šajā rītā celties kājās. Mēs varētu tagad darīt to pašu, ko mēs darījām pagājušajā svētdienā. Proti, sāksim pielūgt to kungu garā. Vienkārši sāksim pielūgt to kungu garā. Aizver savus acis, ja tev vieglāk tā ir vai kā. Visu savu uzmanību vērs uz viņu. Un vienkārši sāks pielūgt viņu garā. Dieva vārdā ir teiks, ka viņa nams ir lūkšana nams. Viņa nams ir lūkšana nams. Un viņš sagaidz, ka viņa tauta sanāk kopā. Sanākot kopā, lūdz viņu. Pielūdz viņu. Slavē viņu. Gloria shidi di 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 balara blessense de kete kete kere galera galera blabra balara blossi de kenteria sejam. Un 22. psalms saka 4. pantā. Un taču tu esi svēts, tavs goda krēsls stāv pāri Izraēlas labas dziesmām. Ir mācījuši Dievu kalpi par to, ka Dievs mīt savus tautas labas dziesmās. Un tu zini, tā nav tā dziesma, kas ir sarakstīta sēžot pie klavierēm. Tā ir tā dziesma, kas ir nākusi no viņa gara, tā cilvēka garām. Dziesma, kas ir dzimusi garām. Kā pagājušā svētdienā mūsu mācīja, ir dziesma, ko tu radi. Ko tu radi caur viņa garu, savā garā un paceltam kungam. Un es tev gribu aicināt tagad sākt dziedāt tam kungam. Tā kā mēs to darījām, sākt dziedāt tam kungam. Oh.
40. psalmā, 4. pantā ir vārdi. Manā mutē viņš lika jaunu dziesmu, slāvas dziesmu mūsu Dievam. Daudzi to dzirdēs, viņus pārņems bijība, un viņi sāks ticēt tam kungam. Amen. Amen. Dzied tam kungam tā, lai daudzi dzirdot viņu dzīvēs atnāk bijība, un viņi sāk ticēt un pielūgt to kungu. Dzied tam kungam no savas sirds. Dzied viņam to, ko viņš liek tavā garā. Dzied savām mēlēm. Dzied tajās mēlēs, ko tas kungs dod ar savu garu. Pielūdz viņu. Un viņš ir steicis, viņš ir solījis, ka viņš būs klāt, viņš būs savas tautas vidū. Tajā dzīvībā, kas nāk no viņa, tajā dzīvībā, ko viņš dod ar savu garu. Meklē viņu, centies izlausties. Tu teiksi, viņš neslēpjās no cilvēkiem, tā ir, bet viņš ir ieinteresēts tevī. Viņš ir ieinteresēts tajā, lai tu virzītos, lai tu pieaugtu, lai tu iet uz priekšu. Mēs dzirdējām, ka mācīja par atvērtām durvīm, bet Dieva vārdā kaut kur tiek runāts par Laodikejas draudzi, kur Jēzus stāv aiz durvīm. Tur iet runa par atpestītiem cilvēkiem. Viņš stāv aiz durvīm un klaudzina. Ir durvis, ko Dievs atver pats, bet ir durvis, kas tev ir jāatver. Ir durvis, kas tev ir jāatver. Tu saki, es jau esmu atpestīts. Jā un amen. Un vienalga ir kaut kādas jomas, kur tev iespējams ir jāatver savas durvis. Jāatver durvis tam kungam, lai viņš var ienākt tavā dzīvē. Varbūt šī ir tā diena, kad tev vajag ielaist viņu visos kambaros, visās savas dzīves telpās, atvērt tās durvis, kur viņš ir klauvējis. Tavs, mēs pielūdzam Tev šajā rītā. Jēzus, mēs pagodinam Tavu svēto vārdu. Mēs sakam Tev paldies, ka Tu esi mūsu Dievs, un mēs esam Tava tauta, Tev piederīgi. Dievs, mēs pagodinam Tevi šeit draudzes vidū. Un mēs sagaidām svētais gars, ka Tu šajā rītā darbosies, ka Tu darīsi savu darbu, ka Tu mainīsi mūsu domāšanu, mūsu saprašanu, kad Tu mainīsi mūsu iekšējo cilvēku, dodot tam pieaugt savā slavā un savā godā. Tēvs, paldies, Kungs! Mēs zemojamies tikai vienīgi Tavā priekšā, un šajā rītā mēs sakam, Tu esi vienīgais dzīvais, vienīgais mūžīgais Dievs, uz ko mēs paļaujamies. Tu esi Dievs, no kā mēs sagaidām visas lietas mūsu dzīvēs, un mēs losam savus ceļus tikai un vienīgi Tavā priekšā. Un nav bijis neviena cita Dievu nebūs. Tu esi vienīgais Izraels svētais. Kā priekšā mēs šajā rītā zemojamies Jēzus Kristus vārdām. Amen. Ir labi tam kungam pateikties. Dziedāt Tavam vārdam Tu visaugstākais, paus rītos Tavu žēlastību, naktīs Tavu uzticību. Ir labi Tam kungam pateikties, un dziedāt Tavam vārdam Tu visaugstākais, paus rītos Tavu žēlastību, naktīs Tavu. Stop.
pašu par taviem darbiem Dievs, cik lieli tavi darbi Kungs, cik ļoti dziļas tavas domas, ir labi tam Kungam pateikt Dievs, un dziedāt tavam vārdam krūmis apstākais, paustrītos tavu šalas labs, tava labestība ir tik liela, ka mēs varam teikt to no rīta līdz vakaram. Mēs slavējam tevi, kungs, jo tu esi nemainīgi labs, kungs. Paldies par tavu žēlstību, cik tā ir neizmērojama liela un jauna arī šorīt, kungs. Ir ko slavēt, ir par ko pateikties, tēvs. Tev varenais, Dievs, paldies tev. Paldies, ka varam nākt tavā priekšā, kungs. Paldies, ka tu apklāji mūs ar žēlstību. Paldies, ka tu mūs redzi Kristu nevainīgus, kungs. Paldies tev, tēvs, ka tu visas mūsu kļūdas esi apklājis, samaksājis un izmainījis to saknē, tēvs. Paldies, maini mūsu savā spožumā, Jēzu. Halleluja. Mums ir par ko teikt viņu. Teiciet to kungu visās tautas, slavējiet viņu visās tautas, pilna viņa barenības, žēlastība par mums.
lai klusē mūsu pašu sirds, mūsu pašu domas, ka mēs varam būt Tavā klātbūtnē un dzirdēt Tavējās, Tēvs. Tās mums ir tārkas. Lai norimst viss, kas ir pasaulē, viss, kas mums raizes rada, ir daudz ļauna tur. Bet Tu esi uzticams, Kungs. Tu esi nemainīgs, tad, kad laika mainās. Tev pieder mūsu sirds, un varbūt tā ir atkal no jauna Tev jādod, Tēvs. Viņš manī
Kristus krustā uzvarā manu dzīvību sēst. Tā spēku nekas neaptur, viņš mani jaunu cerību dēst. Kristus, Kristus krustā uzvarā manu dzīvību sēst. Tā spēku nekas neaptur, viņš mani jaunu cerību dēst. Asinīs ir spēks nomazgāt, spēks, spēks asinīs. Asinīs ir spēks atbrīvot, spēks, spēks asinīs. Asinīs ir spēks sievināt, spēks, spēks asinīs. Spēks, spēks asinīs, asinīs ir spēks. Asinīs ir spēks nomazgāt, spēks, spēks asinīs. Asinīs ir spēks atbrīvot, spēks, spēks asinīs. Asinīs ir spēks dziedināt, spēks, spēks asinīs. Spēks, spēks asinīs ir spēks cietināt, spēks, spēks.
esi svēts. Svēts nav neviena kā tu. Tu esi svēts. Svēts nav neviena kā tu. Paldies par Tavu šķīstīšanas un svētošanas darbu pie mums, Tēvs. Mēs tiešām esam Tavi, Kungs. Un kā ir psalmos teikts, tomēr kas gan apzinās savu nomaldīšanos, Tēvs, dāvā savu svētā gara acis, skatus, rengenu, izvērtēšanu, kur mēs esam kaut kur kādiem elkiem pieķērušies. Kaut kur kaut kam citam nevis Tev, Tēvs. Dod grēkaciņu, dod atziņu, Tēvs. Kungs, ka mēs tiešām Tēvs Tavā žēlstībā teikt, ka Tu esi mūsu vienīgais Dievs, vienīgais, uz ko mēs paļaujamies un ceram, Tēvs. Raugi mūsu, Kungs, izskati mūsu sirds, Tēvs. Izskati mūsu sirds, Kungs, ka mums nav nekā, ko būtu žēl atlaist. Stop.
Yeah.
savu svēto ķēdi. Šeit jāgaida, ka kā sev kaut kur vērt, pielūdz to kungu. Nebaidies atvērt savu muti, pielūdz to kungu, dziedam kungam. Mēs pielūdzam, pagodinam Tavu vārdu. Mēs pielūdzam Tev, Dievs, paldies, Kungs, par visu, kas nāc un nāk no Tevis, Tēvs. Un šajā rītā, Tēvs, mēs atveram savu sirds Tev. Mēs atveram Tavam vārdam, Kungs. Mēs lūdzam, lai Tu runā caur savu kalpu, lai Tu runā to vārdu, kas mūs paidina, Tēvs, to manu šai dienai, Tēvs. Tās, kas ir paredzēts šim laikam, Dievs. Tas, kas ir vajadzīgs mūsu dzīvēs, mūsu situācijās, mans kungs. Pagodinies mūsu vidū, Tēvs, Jēzus Kristus vārdā, Dievs. Lai mēs dzirdam ar savām fiziskajām ausīm, Dievs, bet lai ir atvērta mūsu garīgā dzirde, Kungs. Lai mūsu gars, Tēvs, uzņem no Tevis, Dievs. Ir vārdi, kas izskan, Tēvs, un mēs dzirdam tos, Tēvs, bet ir kaut kas tāds, ko Tavs gars var runāt mūsu garā, Tēvs. Mēs pieņemam šajā rītā to,
Dievs, tu zini mūs, tu pazīsti mūs, tu individuāls katru mūsu dzīvi pārzini, Tēvs. Un mēs lūdzam, lai tu runā, runā savu vārdu, Kungs, lai tas mūs paceļ, lai tas mūs veido, lai tas mūs pārveido, Tēvs, lai tas mūs dziedina. Dievs, mēs pateicamies Tev, ka Tu esi spējīgs. Tu esi spējīgs nogarantēt, Tēvs, mūsu aiziešanu līdz galai, līdz uzvarai, Tēvs, Jēzus Kristus vārdā. Un mēs šajā rītā pateicamies, Tēvs, ka vēl joprojām Tavas tautas vidū, Taviem bērniem šinī zemē ar spēku darbojas Jēzus izlietās asins. Paldies, Kungs! Paldies Tev! Mēs novērtējam to, mēs pieņemam to un atdodam Tev vienīgajam, trīsvienīgajam Dievam, kas Tu esi Dievs Tēvs, Dievs Dēls un Dievs Svētais Gars. Mēs pieņemam visu, kas nāk no Tevs un atdodam tikai Tev visu slavu un godu. Jēzus Kristus vārdā. Amen. Amen. Paldies, paldies slavētāji. Laura bija prieks šorīt redzēt Tevi mūsu vidū. Dabadās Tavu vīru, Edgar, prieks Tevi redzēt. Un arī Ginta, Tev prieks sveikt mūsu vidū. Un Pauli, vārds Tev. Arī prieks Tev redzēt. Paldies. Es ceru, ka man izdevās ieslēgt mikrofonu. Izdevās? Agri, es atvainojos. Ok. Lietas ir noprecizētas. Jūs arī pa bērniem nelūdz vairāk, jeb lūdz atsevišķi. Bērni pa jums atsevišķi lūdz? Jā, esiet svētīti. Jā, labi, labi. Mums pēc ilgiem laikiem, kāpēc viņi kustās? Ir skatīt. Ne, man vajag augstā. Piespiedu plodu. Ir. Labi, man ir jāsāk ar sveicieniem. Un sveicieni ir šādi. Sveicieni jūs... Ko es nedrīkst darīt? No tumbām man paiet nost? Es tā neteiktu. Tad nu labi. Nu tagad ir okay. Edgars ir pie pogām, jā? Ja? Okay. Labi, super. Man ir jāsāk ar pateicību. Es nezinu, vai jūs to zināt, vai jūs to nezināt, bet Rīgas draudze, tieši Rīgas draudzes, pārliecinājos pie brāļa Agra. Pagaišās nedēļas nogalē man nosūtīja sveicienu, vasaras, sapris vasaras naktī veidā. Ko? Sviests? Tā saucās torta. Sapnis vasaras naktī. Ginta saka, ka vienkārši vasaras nakts, jeb kā viņi tur, jā, jeb. Un man palika 45 gadi. Es arī gaudoju, kad es sāku domāt par savu vecumu. Bet patiesībā jau ļoti liels paldies. Tas bija, man ir ļoti žēl, ka jūs to kūku torti nedabujāt. Un pa cik tā bija mana dzimšanas diena, tad es atļāvos arī pateikt, ka es vēlos šokolādē apliet ar šokolādu, sabakstīt ar šokolādu un ieklāt šokolādē. Un kā daži cilvēki teica, tas ir viens liels braunijs vienkārši. Un vienkārši fantastiski, tā kā ļoti, ļoti sirsnīgs un mīļš, paldies. Es varu nojaust, kura sirdī tā ideja dzima, bet jebkurā gadījumā tas tika pasniegts man jūsu vārdā. Un tie, kas jūtas, kad tomēr kaut kā viņi jūt, ka nav piedalījušies, varat man kādu virtulīti iedot individuāli. Parasti kurzemnieki skarbi tieši, bet Ilze pateica, mēs tev pasaudzēsim. Jā. Ok, bet tu riskē, jā, jo kurzemnieks var arī atspēlēties. Bet ja tā godīgi, tad līdz ar
Pagājušajā dzimšanas dienā, kad man bija 44, es atmetu pīpāšanu, un šo... Labi. Šogad es atmetu, bet par cik visādi iet ar to dzīvesveidu, tad es neesmu vairs saldumu cilvēks. Tā kā paldies visiem, kas man nes šokolādes, zefīrs un marcibāns. Es viņus pieņemu, bet viņi atrod jauns īpašnieks. Tādā ziņā, ja, tā kā neapvainojoties, es jums atsaku, kad jūs man nesat saldo vai bulciņu vai kā, lūdzu, nedariet tā. Man jums ir viens jautājums, kur es gribētu jums palūgt būt ļoti godīgiem. Drīkst? Tā kunga namā nedrīkst melot, vai ne? Jeb drīkst? Nu, nevajadzētu jau, vai ne? Var, bet nevajag. Cikos sākās dievkalpojumi Rīgā jums? 11. Precīzā. 11.00. Cik no jums šodien nokavēja paceļot rokas? 1, 2, 3, 4, 5. Droši paturiet rokas, tas jums palīdzēs būt pazemīgiem. Cik no jums nokavēja? Es redzēju, ka ir vairāk. Ok, cikiem no jums citreiz sanāk nokavēt? Cikiem no jums sanāk nokavēt diezgan regulāri? Ok, labi. Labi, es jūs beigšu pazemot, nolaišat rokas. Ja? Cikiem no jums parasti ir attaisnojošs iemesls? Objektīvi attaisnojošs iemesls ir. Objektīvi attaisnojošs iemesls, tu nāc kāp mašīnā, bērns apfēmīja tev. Nu, bija jānotīrās. Avārija, protokols, ne, protokols, ne, ok, ja. Ok, es jūs iedrošinu nekavēt. Un būt ierindā laicīgi. Es to saku visur un visās vietās, un tā ir tāda laba disciplīna. Man jānāca prātā vēl viena ideja slavēšanas laikā. Varbūt jūs atsauksieties šim manam izaicinājumam, bet pašas Rīgas telpas uz to vedina. Proti, kaut kādā formātā pēc dievkalpojuma, es nesaku, ka pēc šī, jo tā jums varētu būt revolūcija, bet, teiksim, nākamā mēneša laikā uztaisiet divus apaļus. Viens ir ārējais apaļus pa visu perimetru un iekšējais. Varat to darīt ar tēju rokā, ar kafiju rokā, ar ūdeni rokā. Un tad tajā aplī ejiet viens otram pretīm un iepazīstieties. Un ja tev trāpās vec paziņa, un lietojiet, nu, teiksim, bāc vienu minūtu, jau ir maz, bet jūs esat daudz. Nu, varat uztaisīt vairākas apaļas, ja, kur ir mazāk cilvēki. Un sapazīstieties viens ar otru kaut kādā ciešākā manierē, un, ja jums vēl sanāk laika, aizlūdziet viens par otru. Un, ja jums tas nesanāk pēc dievkalpojuma, tad izdariet to kādā citā reizē. Jūs sapratāt to ideju? Ja, tā nav pavēle, tas ir ieteikums. Jo es esmu ievērojis to, un man arī pašam ir teikuši, ka cilvēki reizēm var nākt. Tā problēma parasti lielās draudzēs, kad gadiem var nākt kopā, un godīgi sakot, tā īsti nemaz nezina viens otru vārdu. Tā gadās, vai ne? Un nezina arī dažas elementāras lietas. Un citreiz cilvēks ienāk no malas un parunā ar otru, un viņš trīs minūtēs uzzina vairāk, trīs minūtēs nekā cits draudzes locekļus, viņi zina, trīs gadu laikā. Jūs piekrītiet, ka tas, nu, ka tas kaut kur ir grāvis, vai ne? Un man tā ir gadījies, bet es nevarēju atkauties no šīs domas, tāpēc dod to Rīgas draudzē uz iztiesāšanu. Es ceru, ka vismaz līdz izskatīšanai nonāks, ja. Jo, nu labi. Vēl viena lieta būs. Jā, šodien es jums padalīšos tādu tēmu, ko jūs noteikti zinat. Un es ar viņu dalīšos ne tāpēc, kad es uzskatītu, ka kāds būtu aizmārši, nezinošs vai zamāk kvalificēts, bet vienkārši atkārtosim vienu ļoti, ļoti būtisku tēmu, un tā ir tēma par dievbību. Un es, kad es braucu uz Rīgu, protams, es centos lūgt, kādu vārdu jums dot,
Un es domāju, vai tik man šī tēma nav galvā aizkritus, tāpēc, ka es ceturtdien biju Latvijas lūkšana tīkla dievkalpu, nu, kā viņiem to sauc, tiešraide raidījums, ja, un tur bija tēma par dievbību. Bet par cik man tā tēma jau cauri gadiem, priekš manis tā ir vismīļākā tēma, Bet es jums pasaku godīgi, tas, ka tā ir mana mīļākā tēma, tas nenozīmē, ka es esmu lielākais eksperts tajā. Okay? Un vēl švakar, nekā būt teorijas ekspertam, visticamāk man ir gājis ar dievbības tādu labu piemēru savā paša dzīvē. Tā kā es neliekuļoju. Bet tas nemaina to, ka no visām bībeles tēmām man viņa ir vismīļākā. Un tur liels paldies jāsaka arī savā laikā Derekam Princam, kurš mācēja pastāstīt un ieskaidrot to, ka nevienai tēmai, nevienai specifiskai tēmai Bībelē nav lielāku, varanāku un pēc daudzuma apjoma vairuma apsolījumu kā dievbībai. Tātad tā ir tēma, kuru ir vērts studēt. Interesanti, kad latviski mūs viņa skan bība tā kunga priekšā, vai dievbība. Krieviski tas ir strach gaspoģiņ, angliski tas ir the fear of the Lord. Man būtu Adriāns, kur mums ir? Adriāns, kā tas ir franciski? Fear of the Lord. Kā? Nu tā. Un ir dažādās valodās dažādi nosaukumu. Bet es domāju, ka jūs savā un draudzes dzīvē esat pamanījuši, ka kristieši pazīst, nu, vairāk vai mazāk viņi zina Bībeles vārdnīcu. Vārdnīcu. Bet stipri mazāk cilvēki parasti zina skaidrojošo vārdnīcu. Un tas nav viens un tas pats. Jo vārdnīca vienkārši ir, nu, kā vārdnīca, tas ir tas, vārda nosaukums, bet skaidrojošā vārdnīca, piešķir vārdam, viņi paskaidro, kas ar to ir domāts. Un tas pats ir saistībā ar dievbību. Un es jums, es esmu dalījies par šo tēmu, un šodien es centīšos padalīties ar viņu savādāk. Bet es jums gribu pastāstīt par sevi vienu piemēru. Un varbūt tas jau tev būs par svētību. Par to, kas nav dievbība. 22 gadus atpakaļ man uzticēja pirmo reizi dalīties ar dievu vārdu publiski, draudzē. Un mums bija ļoti, ļoti stingrs mācītājs. Ļoti stingrs mācītājs. Daudzējādā ziņā tas bija brīnišķīgi, bet citreiz tas jau vilka uz tādu, nu, kontrols, veselīgs kontrols puses, bet brīžiem tas aizgāja uz neveselīgs kontrols puses. Lai vai kā, izaicinājums stāties publikas priekšā jau bija, pats pa sevi jau bija milzīgs priekš manis. Tie, kas domā, ka es esmu piedzimis ar mikrofonu rokā, ja tāda ir gadījumā, jūs noteikti kļūdaties. Un viņš man pateica, ok, viņš brauc uz konferenci Amsterdam 2000. Tolaik to organizēja, nu, Billy Graham un Billy Graham Association. Un par evaņģelizāciju un tā. Un vajadzēja ielikt kādu vietā. Un iespējams daudz viņa kolēģi arī brauc uz to pašu konferenci un nevarēja Tātad, nu zin kā, kas tad pieseks? Mācītāji, cits mācītājs un vēlams pēc ranga atbilstaši, vai ne? Un tā nu man radās iespēja. Bet viņš teica, pirms es aizbraucu, es gribu, lai tu nu, to, ko tu esi sagatavojis, nosludini man. Un es viņu saprotu, bet es nezinu, vai es kādam to būtu gatavs nodarīt otrais pats. Bet viņš man teica, tu nerausties, neesi ne lepns, ne nobijies. Viņš teica, es savā laikā sludināju burkām. Jūs nepārklausieties. Tukšām, 3 litra burkām,
vai dažādu lielumu tilpumu burkām viņš mājās ir sludinājis. Viņš to ir nolicis viņus sev par auditoriju un sludinājis. Es teicu, ok, ja viņš varēja sludināt burkām, tad es varēšu nosludināt viņam. Un tā norunātajā dienā, kas ir stipri pirms svētdienas un pirms viņa aizbraukšanas projām, mums ir liela zāle, tas ir baptista draudze, tur vietas ir vairāk nekā 100, modernizēta, protams, bet 100 plus pāri gada veca, balkons augšā, viss, un nav solrindas, bet bija krēsli, paldies Dievam, kā toreiz, un priekšā mani kanceli, un pirmajā rindā sēž viens klausītājs, mācītājs. Pie tam viņš ir uzlicis šitā kāja, viņam rokā ir bloknots un pildspalli. Un man jau tā sirda pa mutu kā pārā no viņa brīžiem, ja? Kas it kā nav īsti ritīgi, ir normāli, vai ne? Bet es esmu mācīts respektēt autoritātes. Es esmu bijis jaunsardzē, zemsardzē, robežsardzē, jūrā, jūrskolā. Es zinu, kas ir subordinācija, es zinu, kas ir ierinda. Tāpēc man ar dažiem no jauniem un netik jauniem kristiešiem reizēm ir ļoti liels problēmas, jo, lai arī es atjaunoju prātu, man vēl joprojām ir militāra domāšana daudzās vietās, un arī manai ģimenei diezgan smagas. Nu, mums ir sadursmas bijušas, jā, jo man liekas, ja dod īs aprautu komandu, tad neviens par to nediskutē, vienkārši viņi tiek izdarīt un izpildīt, jo pavēles neapspriež. Amen? Ir kāds armijā bijis vai kaut kādās organizācijās, jā? Jā, un ir. Arī robiņšēs, kādā rangā tu pabeidz? Ok, sīkais. Es kā seržants, jā, labi. Jā, un labi. Tas paldies. Droši vien par sliktu uzvedību tev arī nonulēja, bet nu labi, tas tā, lai paliek ārpusē. Bet forši, tātad mēs ar Ginti esam bijuši arī robežsarga spēkos, droši vien dažādos laikos. Nu, lūk, un noteikti tajā dienā viņš sēž ar to bloknot, un es esmu tik nelaimīgs. Bet es saprotu, ka man jāaiziet cauri šim pārbaudījumam, lai dot to. Un zinot to, viņš man pabrīdināja, ka tā būs. Un man bija dota nedēļa, lai sagatavotos, varbūt pat divas. Zinot to, ka es tikšos ar viņu, viens uz vienu, tajā auditorijā, un es sludināšu vienam cilvēkam. Jūs noteikti varat vai noteikti nevarat iedomāties, kā es gatavojos. Es svīdu, es drebēju, es tupēju uz ceļiem, es katru vārdu pārdomāju līdz pārgurumam, dienām un naktīm. Un kā jūs domājat rezultātā, kad es tik rūpīgi, tik nosvērti piegāju lietai, sprediķis sanāca labs vai nepārā? Viņš sanāca fantastisks. Bet tur parādījās viena detaļa visā tajā. Visā tajā parādījās viena spēcīga detaļa. Es stipri mazāk domāju par to, ko domā Dievs par to, nekā mācītājs. Un tā pavisam noteikti nav dievbība. Tās ir bailes no cilvēkiem, kas ieved tevi slazdā. Un šodien es atskatoties ar to, var godīgi pastāstīt, un es gribu jums iedrošināt vienalga kādā statusā cilvēks. Vai tas ir mācītājs milzīgas auditorijas priekšā, vai tas ir mācītājs face to face, acu uz aci, vai tet a tet, vai tas ir kāds ģimenes locikls vai kā, lūdzu. Ar Dievu palīdzību raisieties vaļā no bailēm no cilvēka. No cilvēka, no cilvēkiem. Vemiet aiz uztraukumu, rāpojiet, ienīstiet to tikšanās reizi, to brīdi, bet jūs nekur no tā neizsprukstiet ārā. Kāpēc es pieminēju vemšanu, sirds sišanos un rāpojiet? Tāpēc, ka es visu to esmu darījis aiz bailēm.
Bet ja tu neies tajās konfrontācijās, tad tu ļoti, ļoti iespējams būs baiļu vergs. Un vienīgais, no kā tev ir patiesi jābīstās, svētā bība ir tas, jums jāpasaka, kungs, āmēn. Un es saprotu, ka dažiem no jums tas ir varbūt ļoti liels izaicinājums, bet neskatoties uz visu savu pieredzi, to, ka es esmu vīrietis, to, ka man ir liela masa, diemžēl vai par laimi, es esmu uzaudzis baiļu atmosfērā. Kopš bērnu kājas, kad man nebija ne kilogramu, ne vīrišķības, nekas, es esmu uzaudzis totālā baiļu atmosfērā, totālā baiļu varā, neaprakstīšu, kādos veidos, gribēsiet kādreiz dzirdēt papildu detaļus pastāstīšu, paraudāsim kopā, ja tev tas nāks par svētību. Paldies Dievam, Dievs man no tā ir atbrīvojis, vienkārši gods un slavu Dievam. Tāpēc es jums ļoti lieku pie sirds, un tas nav ierakstīts manā, manā skaistajā tabletā. Ja? Atraisieties ar Dievu palīdzību no bailēm no cilvēku, jo tās ievedas lazdā. Un šos slazdas, protams, ļoti labprāt izmanto kas? Sātans dēmoni. Āmen. Un reizēm, kas sākās kā raizes, elementāri raizes, elementārs uztraukums, tīri cilvēciski, viņš var pāraukt nākamajā formā, kas ir kā regulāras raizes, tad tas var pāriet bailēs, tālāk tas var pārvērsties par nospiestību, depresiju, blā, blā, blā. Nu, viņa poņiļa, da? Jūs man sapratāt. Super. Tātad, bailes no cilvēka vai cilvēkiem nav, nav no Dieva. Es atceros, man bija viens pārbaudījums Liepājas pusē, draudzītē, kad man bija kāda māsa, kura teica, Pauli, man ir baili no tevs. Un man reizēm cilvēki saka, par ko tu tur runāji ar to cilvēku pēc dievkalpojuma? Izstījās, ka tu tūlīt iegāzīsi viņam ar pamuti. Es teicu, ko? Man bija sirsnīgākā saruna. Es nezinu, vai man ģīmes ir nopietnas. Vai es uzvalkos stāstot par kaut ko. Es nezinu. Bet man reizēm cilvēks saka, ak, kungs, kas tur notiek? Patiesībā mēs sirds esam atvēruši viens otram, un cilvēkiem rodās iespējas, ka no manis ir jābaidās. Drusku jau ir, ja pa tēmu. Bet tikai par tēmu. Ja? Jo, ja būs kaut kas... Es esmu ļoti miermīlīgs cilvēks, bet ja ir kaut kādas muļķības vai tāda asāka konfrontācija var gadīties, es cenšos lēnprātīgi, bet atklāt teikt lietas, un tas arī var izstīties, varbūt jocīgi. Nu tā, un kāda māsa man teica visu laiku, Pauli, man ir bail no tevs, un man tas nepatika. Bet viņi paskaidroja, tāpēc, ka man tur ir negatīva pieredze, tur vai ne, tur... Vai tur vīrs vai vīriešu līnija bija, un tad varbūt viņa asociēja visas tās lietas arī kaut kur ar mani, vai varbūt es pat atgādināju viņai kādu no tiem nu, pārdarītājiem. Ja? Un es to respektēju, un es to saprotu. Bet ja tas atkārtojas gadu no gada, vai ne, tad kaut kas nav riktīgi, vai ne? Un tas nāk, kaut gan es pret viņu neesmu bijis ne skarps, ne barks, ne kaut ko nodarījis viņai pāri, bet starp mums vismēr ir nevajadzīga distance, tā ir. Un es vispār tur viņi pričom esam. Ja? Un tas parāda to, ka mums ir kaut kādas lietas, kur mums ir jātiek galā ar bailēm. Un es gribētu teikt sasodītām bailēm. Jo viņas ir sasodītas. Un vairāk es šo vārdu nelietošu šodien. Sasodīts. Bet jūs sapratāt, kāpēc es atļāvos to pateikt. Tāpēc, ka viņas no turienes arī ir. Ok. Paļaujies uz to kungu. Pirmā rakstiet, jā. Salmāna pamācības, 3. nodaļa, 5. 6. pants. Paļaujies uz to kungu no visas sirds un nepaļaujies uz savu prāta gudrību. Bet domā uz to kungu visos savos ceļos, tad viņš darīs līdzens tavas tekas. Jūs noteikti zinat šo rakstiet, vai ne? Jūs zinat. Angliski tas saucās trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding
In all your ways submit to him, and he will make your path straight. Ko Dieva vārds mums saka? Paļaujies. Paļāvība nāk no kurienes? No prāta vai no sirds? Sirds. Un tā runa ir par ticību. Numur divi, ko Dieva vārds saka šajā rakstvietā, nepaļaujies uz sava prāta saprašanu. Tātad pirmais ir pozitīvais, paļaujies, otrais ir tā kā negatīvais apgalvojums, ja? Nepaļaujies uz savu prātu saprašanu. Kāds ir trešais apgalvojums, ja mudinājums? Domā uz to kungu. Kur domā uz to kungu? Jūs varat droši. Visos savos ceļos. Jūs droši nu, drīkstat iejaukties, runāt skaļi. Tikai nenositiet man no domas. Sarunāts? Sarunāts? Jā. Es domāju, jūs nedzirdat mani, ja? Un ceturtā lieta ir, ja tu paļausies uz viņu no sirds, nepaļausies uz savu prātu, domās uz viņu visos savos ceļos, tad ko Dievs darīs? Darīs līdzenas tavas tekas. Trīs lietas cilvēkam ir pasacīts, kas jādara. Lai būtu taisns dzīves ceļš. Taisns dzīves ceļš. Bet ir vairāk nekā skaidrs, ka šīs trīs lietas cilvēks kaut kāda iemesla vai iemeslu dēļ nemaz tik viegli nevar izpildīt. Un brīžiem viņš pat arī nevar saprast šīs trīs lietas. Vai arī problēma, ja viņš ir saprats, slēpjās vārdos visas sirds, visos ceļos. Svarīgi nians. Un lai Dieva gars uz mums runā. Nav rakstīts paļaujies uz Dievu no daļas savas sirds. Pareizi. Ir rakstīts paļaujies uz viņu no visas savas sirds. Dalīta paļāvība nav pārāk laba lieta. Nav sacīts paļaujies uz viņu gandrīz visas savas sirds. Bet visas. Un es padomāju, kad acīm redzot cilvēku saprašanā, manā un tavā saprašanā, ir situācijas, lietas, apstākļi, kuros mums viņam paļauties ir vieglāk, bet ir situācijas apstākļi, kur mums acīm redzot paļauties uz viņu grūtāk. Ja tā godīgi. Varbūt kādam iet ideāli, es nezinu, man nē. Un vairāk vai mazāk ikviena cilvēks ir zin, kuras būtu tās vājās paļāvības vietas. Kaut gan visu sirdi un visu svājumus jau zin tikai Dievs. Amen? Bet ja es jums uzdošu jautājumu, bez detaļām, jums mēdz būt tādas vājākas paļāvības vietas jūs dzīvē. Ir? Ir. Un jūs viņus zināt. Amen? Man arī, es arī to neslēpju. Bet ziniet, es esmu trenējies dažos sportveidos. Un tad treneris parasti novērtē no malas. Vai tavu metienu, vai tavu skrējienu, vai tavu ko. Reizes atceros, es trenējos vieglatlētikā, nu tādā pensionāra vieglatlētikā, un tomēr man bija treners, un man sapnis bija mest šķēpu. Un treners teica, nē, Paul, ej uz lodi. Laikam jau viņi iedvesmoja man apjomu arī toreiz. Un es teicu, trener, es šķēpu gribu, nu nenormāli gribu. Nu. Viņš teica, labi, paņem šeit tev akmeni, viņš man iedeva akmeni rokā. Viņš teica, met. Es izmetu visu šūpo galvu. Tu nebūsi šķēpmetējs. Un jums jāsaprotam, trenerim ir 50 plus gadu pieredze. Un es esmu aizskarts. Un viss saka, vai es nevaru izmest vēlreiz. Čo te jūs man pātri novērtējat. Es izmetu vēlreiz. Viņš saka, nē, nu tu vari pamēģināt, ja tu esi tik.
Un es to šķērtu metu, krustu šķērs, un beigās es sapratu, ka es viņam piekrītu. Jā, bet lai vai kā. Un viņš pateica man vājos punktus manā metienā. Protams, ka es varēju būt neatlaidīgs un spītīgs un tomēr piepildīt savu sapni. Man iets, tu nebūtu liedzis, bet tas laikam nebija mērtiecīgi. Bet viņš izcēla vājās vietas. Pleca darbība, locītavas darbība un plaukstas darbība. Ja es būtu gribējis piepildīt savu šķērtmetēju sapni līdz galam, masa man ir, ātrums man ir, spēks man ir, bija. Nu, uz to brīdi, jā, vajadzīgi. Kas man nebija? Drusciņa asums vēl nebija. Un, nu, tā rokas mehānika un koordinācija nedarbojās. Tās bija manas vājās vietas. Ko man vajadzēja darīt ar viņām? Trenēt, amen. Nevis raudāt, oh, jā, tās jau ir manas vājās vietas. Man bija smaga bērnība. Bet vai tas nav tas, ko mēs darām reizēm? Neviens nezin, kā man tēvs sit. Pa lielam nezin. Es to zinu. Dievs to zina. Un es varētu raudāt arī savos 45 gados, kāda man bija bērnība. Vai tas līdzētu? I don't think so. Ja, es tā nedomāju. Un godīgi sakot, tas ir ļoti slikts piemēra turpinājums, ko es jums pateikšu. Bet 12 gadu vecumā es sāku trenēties austrumu viencīņā. Vas točnēji na borstu, ja? Austrumu viencīņi. Un karatē. Redziet, cik augst kāju var pacelt. Ja? Un arī tagad man sitiens sanāk. Ja? Un kačāties. Pum, pump the gym. Ja, ok. Tā bija kačāšanās krūtākā dziesma. Ar vienu mētlē es varētu stāties pretīm tēvam. Un nevis tāpēc, ka es viņu gribēju uzveikt, bet es gribēju aizsargāt mammu. Un man no vāja cilvēka man vajadzēja sākt, lai es varētu aizsargāt savu mammu. Jo māsas jau ģimeni bija pametušas. Un es biju vienīgais vīrietis mājās. Un ticiet vai nē, pēc 15 gadu vecumā es varēju stāties pretī. Mans tēvs nebija švaks. Viņš nebija švaks. Viņam bija gana daudz kilogramu, viņam bija gana daudz spēka. Un es 15 gados sadūros ar cilvēku, kuram uz to brīdi bija 40, nē, viņam bija 41 gads. Un man nebija mērķis atriepties, vienkārši aizsargāt. Un es biju nostiprinājis savas vājās vietas un aizstāvēju. No sākuma man sanāca sev aizstāvēt un pēc tam mammu. Un tēva dēmoniskais valdīšanas laiks mūsu mājās bija beidzies. Jo, lai kā es viņu cienu un mīlu, un es netaisos slikti par viņu runāt, viņš ir mūžībā, jo viņš nevar neko sev labāk teikt, bet mēs augām, kā mēs augām. Bet viņa valdīšanas laiks beidzās. Vēl trīs reizes mums bija sadursms, un tad vienīgais, kā viņš mums varēja darīt pāri, bija nu, emocionālā vardarbība, kas arī nebija patīkama, bet fiziski vismaz mums bija beidzies. Tātad, kas ir jādara? Tev ir jātrenē tavas vājās vietas. Amen? Paļāvībā. Raksturā. Ja tu nevar ierasties laikā uz sapulces, ja tu nevar ierasties uz lūkšanu rītu, un ja tev gadās, tā kā man, mēs Liepājā beidzot uzsākām rītu lūkšanas vīriem, jūs malači, jūs soli, vairāk soļas priekšā, jūs to uzsākāt ātrāk. Divas reizes es pieķēru sev, mums ir otrdienās no rīta, jums arī, man liekas, vai ne? Divas reizes es pieķēru sev pirmdienas vakarā, ka es nopūšos par to, oh, rīt, vien brīva diena, nav maiņa, nav pienākuma, bāc, lūkšana rīts. Tā ir dievbība? Nē. Nē. Bet es to atpazinu, un es jums to stāstu ar baudu. Ne jau tāpēc, lai plātītos ar grēkiem, bet lai dot tev skici, tu pieķer sev, tev tā kunga gars uzrāda,
tu nokaunies un tu ej. Otrajā pusē ir velns, kas saka, a kāds tolks, ka jūs tur sanākat no rītiem. Nu, kur trīca debesis? Kur ir atbildās lūkšanas? Kur ir viss tas? Es saku, nelien treniņu procesā. Ja? Tu man vispār ir savs treneris, kas jūs tāds esat? Velns, tu te neiederies ar savām domām. Ja? Mēs ar brāļiem tiksim galā. Un vispār tā ir ģimenes darīšana. Amen? Amen. Amen. Tā kā draudze, labi, ejam. Vēl viena lieta, kad vairāk vai mazāk tātad tu, kā cilvēks, zini, kuras ir tās vājās paļāvības vietas. Kādam tā ir iztika, kādam tā ir ticība par radniekiem, kādam tā ir nu jā, darbs, nauda, partneris, partnere, nu laulāties, es domāju, ja? Un tā tālāk, un tā tālāk. Bet ir vēl cita problēma, kas slēpjas mūsu dumpīgajā cilvēces būtībā. Domāt uz to kungu tikai tad, kad ir slikti, aizmirstot viņu, kad ir labi. Citi savukārt domā uz viņu, kad ir labi, bet apgrēcinās, kad ir grūtības un sāk risināt lietas, kā nu kurš prot. Tu esi vienā vai otrā kategorijā. Un var teikt, mēs varam viens uz otru paskatīties un pateikt, es esmu dievbijīgs, ticīgs cilvēks, bet to parādīs, kā mēs reaģējam situācijās. Kad kaut kas notiek, vai mēs pirmkārt paļaujamies un vēršamies pēc padomu pie tā kunga, vai pie miesas un asinīm. Un es negribu nevienam neko pārmest. Es vienkārši gribu, lai man, tev, mums sastāvējās tā galva pareizajās prioritātēs. Un es pats esmu iekritis sludinot par šo, kad nosludin pareizi un pēc dievkalpojuma pirmais, ko es daru, sāku kustināt savu galvu, nevis muti un sirdi lūkšanā un sirdi, lai saklausītu, ko Dievs saka par tādu un tādu jautājumu, ko es gribu, bet nevaru atrisināt. Un es jūtu, kādas man ir iestrādnes, cik veikli prāts darbojas, kā tur viss notiek, un Dieva tajā nav. Kas tas ir par domāšanas veidu? Bezdievīgs domāšanas veids. Kāpēc viņš ir bezdievīgs? Vai es pornogrāfiju domāju? Nē, labas lietas, kā palīdzēt cilvēkam. A kāpēc viņš ir bezdievīgs? Tāpēc, ka Dieva tajā nav. Es šodien gribu atgādināt dažas vienkāršas lietas. Un tam ir jābūt kā iedrošinājumam. Jo neiedrošināšā daļa jau bija mana izģērbšanās, vai ne? Bet atkailināšanās garīgajā ziņā. Es šodien gribu atgādināt dažas vienkāršas lietas. Lai mēs nemaskētos zem skaistām frāzēm vai ierastām frāzēm, atrunām vai argumentiem un tā tālāk. Un tas ir saistībā ar dievbību. Numur viens. Dieva vārds. Ebrejiem 4:12. Numur viens. Jo Dieva vārds ir dzīvs, Ebrejiem 4:12. Jo Dieva vārds ir dzīvs un spēcīgs un asāks pa katru abās pusēs griezīgi zobeni un spiežas dziļi iekšā. Līdz kamēr pāršķir dvēseli un garu, locekļus un smadzenes un ir domu un sirds prāta tiesnesis. Tātad, kas šeit ir pateikts? Dieva vārds ir dzīvs. Amen? Amen? Niknāk var pateikt. Amen? Amen? Paldies. Dieva vārds ir spēcīgs. Dieva vārds ir as, tas spiež dziļi iekšā, un tas pāršķir, ja atdala, kas nāk no dvēseles, a kas nāk no gara, un kas vispār no miesas vai dēmoniem nāk.
Dieva vārds ir mūsu sirds un domu tiesnesis. Tātad vienīgais, kurš ir kvalificēts iztiesāt kārtīgi, kas nāk no mūsu gara, kas nāk no mūsu dvēseles, kas vispār no garu pasaules nāk, vai no cilvēku prātiem un savādāk, kas ir Dieva vārds. Un viņš ir kā filējamais nazis. Jūs ziniet, kad filējamo, ja kāds ir pavārs bijis, vai gatavot mīl, vai ne, mīl, es tā kā amerikāns, I love to cook, ja, kam patīk gatavot, ja, viņš zina, ko dara filējamais nazis, ko dara nazis vispār. Viņš sadala, nu kāds gaļi dalīs, jā, jā, kāds nepacietīgs, nu esmu, apārēja, labi. Ja, tātad, viņš sadala pa sastāvdaļām, tās ir cīpslas, tur, nu tur ne cīpslas, bet āda, filēja, krūtiņa, kā jums sauc šito daļu vistē? Ciska? Ah, mums cimbols, jā. Cimbolīts ciska, jā. Un, nu, jūs sapratāt. No rakstiem mēs saprotam, ka Jēzus ir personificēts ar Dievu vārdu. Un mēs atminamies Jēzus vārdu, vārdus. Tūlītās, ārku ir. Jāņa 12. Nodaļa 47-48. Un ja kāds manas vārdas dzird un neievēro, es to netiesāju. Jo es neesmu nācis pasauli tiesāt, bet pasauli atpestīt, kas mani nievā un nepieņem manus vārdus, tam jau ir savs tiesas spriedējs, mans vārds, ko esmu runājis spriedījis par viņu tiesu pastarajā dienā. Pats par sev tas kungs nevienu netiesāja, tad, kad viņš bija uz zemes. Tā bija, jo viņš atnāca glābt pasauli, nevis viņu tiesāt. Bet kā dzīvā Dieva dzīvais vārds, viņš ir un būs mūsu sirds un domu tiesnesis. Tāpēc mēs šodien no visas sirds sev atgādinām cienīt, godāt, mīlēt, bīties un paklausīt Dieva vārdam. Un otrā lieta, saistībā ar Dievu bijāšanu un bijību tā kunga priekšā, tā ir saistīta ar mūsu lūkšanu dzīvi. Šodien faktiski tikai divas pamatlietas – vārds un lūkšanu dzīvi. Un reizēm cilvēku lūkšanu dzīvi ir ļoti uz viņu pašu centrēta. Nav slikti lūgt par savām vajadzībām. Bet ir slikti lūgt tikai par savām vajadzībām. Jo tas var sākt vilkt uz patmīlības pusi. Un patmīlība ir vislielākā elkalpība, kāda ir iedomājama. Un beigu laikos ir trīs lielas saknes, ko cilvēks, kas, no kā izaug visi grēki, visa pievilšana, mīlestība uz sevi, es nesaku, jāienīst sev, bet patmīlība, mīlestība uz naudu mantu un mīlestība uz baudām. Un nevienmēr šīs baudas, nevienmēr šī nauda, šī mīlestība uz viņu, es mīlu tur, es nopelnu 500 eiro, es viņus visus nodzeru grēkā. To mēs apzināmies kā grēku. Bet viņa jau var būt smalkākā veidā. Ja mana sirsniņa piesienās pārāk daudz man pašam, ja visa galaktika, liela vai maza, griežas ap mani, vai ap manu ģimeni, nu, paldies Dievam, vismaz ģimenē ir vietas, bet tik un tā, griežas arī ap manu ģimeni, tāpēc, kāpēc griežas? Tāpēc, ka mana ģimene. Un tā nevajag būt. Un tad, kad tas sāk notikt, tad cilvēka vajadzības, sajūtas, domas un problēmas, tas viss var novest pie viena ļoti nožēlojuma stāvokļa. Proti, 1. Korintiešiem 15:19.
Ja mēs tikai šī dzīvē vien ceram uz Kristu, tad esam droši tur visnožēlojamākie cilvēki. Un tas savukārt ļoti atgādina stāvokli, pa kur Pāvils rakstīja Timotejam. 1. Timotejam 6.5. Un tur ir tāda frāze. Tādi, kas ar dievbību cer iegūt peļņu vai labumu. Tātad tur ir rakstīts par cilvēku, kas zina Dievu vārdu. Ļoti iespējams, kas ir brīnišķīgs, ticīgs cilvēks. Atgriezies no grēkiem. Kristīts ūdenī, Kristīts svētajā garā. Kalpo. Bet viņam Dievu vārds, viņam Dievs kā persona, ir kļūst par viņu vajadzību apmierinātāju, piepildītāju. Fiziski, emocionāli, garīgi un tā tālāk un tā tālāk. Un es vēlreiz saku, nav nekā slikta, ka mēs vēršamies pie Dieva visos savos ceļos. Amen. Bet es runāju par disbalansu. Kungs palīdz man. Kungs palīdz mums. Palīdz man, manai ģimenei un tā tālāk un tā tālāk un tā tālāk. Un es tam kungam nemaz tā īsti nepaprasu, a kāds ir tavs plāns? A kas tevi padomā savai ģimenei? Un galu beigās, tu taču esi mūsu tēvs debesīs. Nevis. Jauna lūkšana ar spēku, jā? Paula lūkšana saucās. Mans tēvs debesīs. Jēzus, kā mūs mācīja lūgt? Mans tēvs debesīs vai mūsu tēvs debesīs? Mūsu. Viņš kļūdījās? Nu, nezinu vai. Es teiktu, ka ticīgie, kas ar dievbību cer iegūt peļņu, personīgo labumu peļņu, un nepārprotiet, ir brutāli kristīgo piramīdu veidotāji, krāpnieki, viltus apustuļi, mācītāji, bīskapi un pravieši, no tiem sargamies. Tas ir bērndārs līmenis. Es runāju, bērndārs līmenis, visi saprot, ka tas ir ļauni. Amen? Jeb kāds nē. Nē, nemaz tik slikti nav. Vajag sekot viņiem. Es runāju par mums. Es savā dzīvē tik ļoti esmu noguris. Man ir gadījies ļoti būt nogurušam. No cilvēkiem, kas visu laiku baidās no malda mācītājiem, no viltus praviešiem, no visu, kad tik nav pievilti. Un viņi sen ir pievilti paši. Un ziniet, neviens nav tik labs otra pievilšanā, kā tas, kurš ir pievilts pats. Viņu var slēgt pie melu detektoru, tur būs taisna, skaista līnija. Tāpēc, ka viņš svēti, tam tic. Un ir elki manā vai tavā sirdī. Un mēs skatām, vilks, vilks, sargaties, sargaties. Un vilku bars un šakāļu bars jau var dzīvot mūsu dvēselē sirdī vai kā savādā. Un lai Dievs pasarg mums, ka mēs esam aprēķina draugi tam kungam. Jūs zināt, kas ir aprēķina draugs? Ja Ilze ir veiksmīga uzņēmēja, zinām, Latvijā, un viņas gada apgrozījums ir vismaz miljāns. Esi draugos ar Ilzi. Es viņai bieži piezvan, es viņai bieži aizsūtu īziņu, it īpaši, ka tuvojas man dzimšanas dienā. Jūs man sapratāt. Un es nepiešu ne pie viena, bet pie Ilzes spiešu. Tā ir aprēķina draudzība. Glīks to saukt par mīm. Un es jums lieku roku uz sirds, es redzu, ka tas ir mūsdienās draudzēs. Un tas ir crazy, ka cilvēki neredz to. Un tu jau negribi nevienu tiesāt, jo tu esi aicināts pirmkārt iztiesāt sevi pašu. Bet mums ir jāiztiesā gan sev, gan lietas Dieva namā. Aprēķina draugs. Un aprēķina draugs neredz savu bēdīgo stāvokli.
Bet Dieva vārds mums saka šādi. Dieva vārds mums saka par kādu īpašu draudzību. 25. Psalmā, un jūs noteikti zināt, ka tas ir kurš pāns? 14. Es jūs paķēju. Nebūtu man sagatavots, es arī nezinātu. Tā kunga draudzība ir ar tiem, kas viņu bīstās, nevis slauc. Tas ir mans, jā. Jūs zināt, kāds ir slaucis govi? Nē? Es esmu, bet tas gandrīz vainagojās ar govs traumu, norautiem pupiem, un bērnīts tādu paņēma lupatu, un ej prom, Paulīt, tu noraustai govē tos pupus, vai ne? Es gribēju, tā kā, ja jums kādam ir govs, un es vēl gribu viņu noslaukt, man nav bērnības saknes piepildīt, bet es esmu mēģinājis, un kaut kas jau tur nāca ārā, jā, arī tāda praksa man ir bijusi. Un kāpēc tu slauc govu? Kāpēc tu slauc govu? Tev patīk masēt viņas testmeni, ja? Tā ir marmora gaļa. Nekāda altruisma, nekas tur nav. Tur ir egoisms. Tu gribi pienu, tu gribi sviesta, tu gribi krēmu. Amen? Un ja tu esi draugos ar kaķi, tad viņš dabos ielakt. Bet ja nē, tad nekā viņam nebūs. Ja? Un ja mēs tā sākam lūkšanās mēģināt slaukt to kungu, tad mēs esam aprēķina draugi. Bet stāv rakstīts, tā kunga draudzība ir ar tiem, kas viņu bīstas, un viņa derība ar viņiem vedīs viņus pie īstās atziņas. Un mēs redzam, ka nevis reliģiozs dievbība atnes paties sapratni un bagātības, bet īsta, un tā atnes pašu galveno draudzību ar Dievu. Wow! Draudzība ar Dievu. Un tas ir kaut kas varens. Ziniet, ko vēl paties dievība atnes mūsu dzīvēs? Gudrību un pagarināt mūžu. Ir cilvēki, kas saka, nu cik Dievs man ir atvēlējis, tik es nodzīvošu. Es esmu tā dzirdējuši. Jā un nē. Es varu piekrist un es varu nepiekrist šim apgalvojumam. Tāpēc, ka Dievvārds saka, ka tie, kas bīstās to kungu, viņa mūžu tiek pagarināts. Tātad mūžu var pagarināt vismaz tajā izpratnē, kā Dievs ir domājis, cik tevi jānodzīvo. Amen? Tātad pavisam noteikti ik viens no mums individuāli var savu mūžu saīsināt. Tāpēc to visas pretenzijas nevajag pie debes tēvu. Saīsināt kā? Ar bezdievīgu dzīves veidu. Gudrības sākums ir tā kunga bijāšana un izprast, kas svēts tā ir atzīšana. Jo caur mani, caur dievbības gudrību, jo caur mani tavu dzīves dienu daudzums pie augs. Un lielāks kļūs arī tavs dzīves dienu. Es atvainojos, dzīves gadu. Wow! Gadus var dabot klāt. Atcerieties vien ķēniņu, kuram Dievs sūtīja pravieti Hiski. Pravietim, ej, pasak, šodien apkop savu namu, jo tu mirsi. Šāmējais nometās, kas viņam tur augons bija, pret sienu un gauži raud. Un Dievs, nezinu, sēž, skatās uz tām viņa asarām, saka, labi, lai vēl padzīvo kāds 15 dienas gadus. Pats man galvā liekas absurds. Nu man, cilvēkam, pravietis atnāk pie manis, saka, apkop savu namu, tu mirsi. Kas tas ir? Dieva vārds. Un viņa nožēla, un viņa zemošanās Dieva priekšā, 15 pitnārika dabūja, ja? Tikai ne ķurķi, bet šajā saulē. Salamo pamācības 10.27. Tā kunga bijāšana vairo cilvēku dienas, bet bezdievīgo gadi top saīsināti.
Dievbībai ir vistiešākais. Klausies, ej tu no šito svētais gars, tagad uz tevi saka. Kāds prasīt, kas tad man uzrunāja pirms tam? Pirms tam bija vārds, tagad ir vārds un gars, ja? Tas, kā tu dzīvo, tas, kā tu bīsties to kungu, tas noteiks tavu dzīves ilgumu un kvalitāti. Ja jūs esat gudri, jūs nepalaidāt šo frāzi garām. Cik miljārdi cilvēki izdod uz veselīgu dzīvesveidu, uz stiprāku sporta zāli, mūšu, visu. Dievbība pagarinās, un ne tikai pagarinās, bet arī piepildīs tavu mūžu ar labām dienām. Tas ir 34. psalmā rakstīts. Kurš ir tas vīrs, kurš grib redzēt ilgu mūžu un labu, kad tas ir piepildīts ar labumu. Salmu pamācības 14.27. Tā kunga bijāšana ir dzīvības avots, lai izsargātos no nāves valgiem. Dieva bija pasargā no nāves valgiem. Āmen. Āmen. Tā ir vēl neskaidām labumi. Lūdzu, studējiet dievbības tēmu. Un tāpēc tiem, kuriem ir nepieciešams mainīt, mainam savu lūkšanu dzīvi, un es jums pateikšu, ko Dievs mums mudina pirmkārt par ko lūgt. Lai nav, kungs dod man, palīdz man. Salamana pamācības, 2. Nodaļa, 1. Līdz 5. Pāns. Mans dēls, mana meita, ja tu nopietni uzklausīsies manas vārdus un glabās sevī man mācību par to, lai tavu ausu uzklausītu gudrību un tu pats cītīgi pievērstai savu sirdi, un pie tam tā, ka tu ar lielu neatlaidību sauktu pēc tās, un no visas sirds pēc tās lūgtos. Kad tu meklētu to kā sudrabu un klaušinātu pēc tās kā pēc apslēptām mantām, tad tu sapratīsi, tikai tad, es un tu, tikai tad mēs sapratīsim bību tā kunga priekšā un iegūsim Dievu atziņu. Wow! Vai šiem pantiem nevajadzētu izmainīt mūsu lūkšanu dzīvi? Es nesaku, ka kādi tā nelūdz, bet te ir citas prioritātes. Un tur ir četras lietas, un no tām es noslēdzu. Tur ir rakstīts, ja tu uzņemsi sevī manas vārdus, bet ne tikai uzņemsi, bet sargāsi, glabāsi kā dārgums mans pavēles sevī. Un tu saņēmis viņus tādā dievbībā, un dievbībai tāds tuvākais vārds ir godbība, cieņa, milzu respekts. Apbrīns. Un ja tu saņēmsi, es saņēmšu to ar cieņu, tad tā mūsos radīs tādu padevību un paklausību Dieva vārdam. Un tas ebreju vārds, kas tur ir lietots, viņš nozīmē, ka tu paglabā kaut ko slepenajā vietā. Draugi, atļaujiet man jums jautāt, kas ir tava visslepenākā vieta. Pareizi. Sirds. Un tajā ir jābūt Dieva vārdam ar tādu cieņu pilnas un godbības attieksmi, par kādu mūs māc arī tas kungs. Un ja gadījumā tā nav, tad mēs varam Dievam prasīt, kungs, dari tā, es gribu saprast, un es gribu, lai manā sirdī tā ir. Lai nav negatīvais, ja, man tā nav, es esmu centies, es eju depresijā. Nē, es esmu godīgs, man tā vēl nav. Es skatos rakstos, un es skatos uz sevi, uj, un man ir oj, kur augt. Un es domāju, ik viens no jums piekritīs. Un būdam ļoti tieši Ilze pateiks tagad āmen. Jo es runāju par sevi, vai ne? Tas ir humorā. Ja? Bet
paglabā savā slepenajā vietā vislielāko dārgumu, kas ir vislielākais dārgums, es ļoti atvainojos, nav tavu bērni, nav tavs vīrs, nav tavs sievu, par ko mums visiem rociņas un sirstiņas dreb. Nu taču dreb. Un mēs arī baidamies par viņiem. Baidamies? Bailes no cilvēkiem un bailes par cilvēkiem var ievest slazdā. Bet man ir jābīstās kas? Tie, kas bīstās uz to kungu, tiem viņš ir stiprs cietoksnis viņam un viņa namam. Otrā lieta, kas tur bija pateikta Salamana pamācības, otrās nodaļas, 1. līdz 5. Un mīļē, ja jūs nelūksiet par šo tēmu, ja es pastiprinātu pats nelūkšu un nedomāšu par to, mums neaizies. Mums neaizies, katrā ziņā mums neaizies tā, ka tā būtu līdz atklāsums līmenī. Es uzreiz to pasaku. Jo pats vārds saka, sauc pēc tā neatlaidīgi, jo dievbību viņu ir jāmācās, viņā ir jāvingrinās, bet viņa atnāk caur atklāsumu. Un ja tev atnāk patiesa atklāsuma no Dieva, ir tāda skaļa vārda, atklāsme, atkravienie, revelation, ja? Wow! Un viss tur, bē, amēn, vai ne? Nu, esat bijuši konferencēs. Es jau nepārmenu, es smējos pats par sevi. Un teorija atnāk klikšķis, tā ne? Tad, kad tev ir atklāsuma par dievību, zini, kad ir? Kad tev atnāk atklāsuma par to, kas Dievs ir. Svēts, taisns, barens, gan mīlestība, gan soģis, gan viss. Tev atnāk gan rieja juguns, gan mīloši tēvs. Un tad, kad tev atnāk tā atklāsuma par viņu, nākamais ir bijība atnāk tavā dzīvē. Godbība, cieņa, tādas svētas šaušalas, ja, un atklāsme rezultējās attieksmē, kas ir dievbība, un dievbība rezultējās raksturā un dzīvē un augļos un darbos. Āmen. Otrā lieta ir, tā lai tu pats ievirzi savu ausi uz gudrību. Tā, kuri gudrība, ja, tas izstās šādi. Bet ir ebrejiem klausās, ka tu klausīdamies, klausīsies, tas pirmkārt nav domāts par šito. Nē, nu arī, bet tas ir klausies ar sirdi. Amen. Klausies ar sirdi. Un es cilvēkiem konstanti, vai viņus evaņģelizējot, vai runājot ar ticīgiem, man nav daudz baigi gudrie mehānismi. Ja, bet ir viena lieta, kas es esmu uzķēris, kas darbojās, un es kā tāds parasts cilvēks, viņi lietoja cauri gadiem, un viņi ir laba. Es viņiem saku, tad, kad es ar tevi runāju, kas tev darās te? Šitien. Vairums gadījumos cilvēks saka, rosols, karš, argumenti, filozofi, dažādas domas, bišu spiec. Es saku, kas tev darās te? Tev iekšā ir laiks vai dislaiks? Un tad es redzu, viņš tā kā zūtas lokās un nevar atbildēt. Viņš, viņa. Kāpēc? Tāpēc, ka viņam ir grūti atzīt, ka Dieva gars saka laiku Dieva vārdam. Un tā problēma ir, ka šoreiz tas iznāca caur mani. Un es neesmu gudrāks, es vienkārši teicu, klausies, ko liecina tev sirds. Varbūt šeit tev ir rosols, bet ko gars tev liecina? Un gara liecībai jāsakārto rosols galvā. Mikslis. Trešā lieta. Jā, ja tu sauksi pēc izšķirt spējas, konstanti lūksies pēc saprašanas. Un tas norāda uz to, ka pēc patiesas dievības izpratnes un atklāsums ir konstanti jā, lūdzās. Nu tagad būtu īstais brīdis, ka kāds pateikt aleluja vai amen. Tikai amen.
Es saprotu, ka uzrunā ļoti bieži cilvēks uzrunā konferences un tas, ka 7 soļi ceļā uz paliekošu bagātību, 5 soļi līdz brīnišķīgi pārvaldītēju ģimenei. Un tas ļoti atsaucās mūsu sirdīs. Kāpēc? Tāpēc, ka tas runā par mūsu ādu. Jā. Atcerieties, kad Sātanam bija dialogs ar Dievu par Ījabu. Kāda bija galējā forma? Mantu izlaupa. Pareizi izlaupa mantu. Bērns nogalina. Cik viņš zaudē bērns vienā dienā? 10. 7 puikas un 3. 10 bērnus, pieaugušus bērnus, nogalina vienā dienā, mīļie. Viņš taču bijājās Dievu, tas Ījabs, vai ne? Pat nezinot viņu tā kārtīgi. Mantu izlaupīja. Un tad Sātans aiziet, un tas ir tas, kā Sātans dara pie Dievu. Un Dievs saka uz Sātanu, es redzēju manu kalpu, kā viņš ir taisns, turās savā bijībā, savā taisnībā. Un Sātans izdara to, ko ļoti bieži izdara pret mums cilvēki vai ļaunie gari. Kas tad tas ir? 10 miruši bērni. Sīkums. Izlaupīt mantu. Sīkums. Apieķeries klāt viņa ādai. Jo ko cilvēks āda pret ādu? Bija tāda runa? Grozies kā grib. Reizēm tā āda mums ir tā mīļākā. Kāda āda mums ir mīļākā? Labs āda? Nē. Savējā. Savējā. Un ceturtais punkts, kas bija tur pateikts otrā Salomona otrā nodaļā, 1. līdz 5. Pants, meklē viņu kā, sudraba meklē viņu kā apslēpts dārgums. Nu, es nezinu, mūsdienu valodā, tad stulps piemērs būs satvainojos. Meklējiet māsas un brāļi viņu kā super izpārdošanas, kā atlaidz. Nu, jūs sapratāt to domu, ja? Es atceros, mums bija viena māsa, kas varēja vienu dienu, visu dienu gandrīz veltīt, lai atrastu veikalu, kur ir pa pāris santīmiem vai eirocentiem lētāka prece, nepadomājot, cik degvielas nobraukāts vai laiks iztērēts. Es atvainājos uz pāris pipī centiem kilogramā. Ja, un tā liekas, tā arī nav gudrība, bet tas ir cita tēma. Un zini, tas kungs saka, kurš no jums ir dzirdējis, nu, ja Dievs tā vēlēs? Kurš ir dzirdējis, ja Dievs dos? Esat, pārī nesat dzirdējuši. Tad jūs esat no Marsa, ja? Nu, tādas lietas. Viss ir Dieva rokās, kāds ir dzirdējis? Nu, nav? Nu, jā, ir viss viņa rokās, bet visu... Nevar dabot, ja cītīgi nemeklē un neiet pēc tā. Un tas kungs saka, es nezinu, kāpēc viņš ir izvēlējies ļoti daudz dārgums apglabāt. Es nezinu, es varētu varbūt pastudēt kopā ar jums par to. Bet viņš ir daudz lietas apslēpts, tā ir. Jo apslēptās lietas pieder tam kungam. Atklāsmes, galu beigās jauna metāla droši vien ir noslēpta kaut kur zemē, kur... Ja tu labi pagavēs un palūks, dabos un kļūs par miljardieri. O, no šī brīža es sāku klausīties. Ja? Ak, tu miesīgais, ādīgais kristiet. Ja? Tas kungs nav viss izlicis šitā te. Nu, nav viss izlicis tā. Nav. Bet tie, kas rokās pēc tā, tiem, kam ir draudzība ar to kungu, ir. Viņi tiek klāt slepenajā mantnīcā. Un tagad jums jāsaka, wow, turpin sludināt, ir kruta. Vai, ak, kungs, kad viņš beigs? Es jau beidzu, jā. Meklē. Meklē, meklē, meklē. Un būs ritīga lamba. Nu, ko lūksim to kungu?
Pēc kā tad lūksim? Lūksim, lai mēs, lai viņš mums dod atklāsumu. Un es domāju, ka ar vienu lūkšanu būs par maz. Tāpēc atļauj man tevi iedrošināt nākamā mēneša laikā. Katru dienu. Un ja vēl tu man varētu uzdāvināt dzimšanas dienas dāvanu, un es teiktu nākamā gada laikā, lūgt saskaņā ar Salamana pamācības otrās nodaļas 1. Līdz 5. Pantu, tas būtu vareni. Un ja tu to darītu visu nākamā gada garumā. Lūksim to kungu. Dievs Tēvs, mēs nākam tavā priekšā. Es nāku tavā priekšā. Un Tēvs, tavs vārds šodien ir izskanējis, un nav jau tā, ka cilvēki nebūtu lūgušies pēc dievbības vai kā. Bet, kungs, es ticu, ka tu gribi sakārtot atkal prioritātes un atgādināt, ka neskatoties uz visu beigu laiku pravietojumiem, krīzēm, zvēra zīmēm, zvēra nagiem un spārniem un debesīm un viss, kungs, visas gudrības sākums ir bība tā kunga priekšā. Tēvs, ja mēs pazaudējam bību tavā priekšā, mēs ejam aklumā, mēs ejam muļķībā, mēs ejam pravietojumu interpretācijā, mēs ejam neprātā, mēs zaudējam veselo saprātu. Kungs, es tev ļoti lūdzu, lai tā nav. Tēvs, es tev lūdzu, lai šeit ir draudze, kas iet dziļāk pielūksmē, kas lido garā, bet tomēr arī staigājot pa zemi nes saprātīgu liecību. Tēvs, es tev lūdzu, lai šeit ir zeme sasiet kopā ar debesīm. Un debesis ir sasietis kopā ar zemi. Kāpēc? Tāpēc, ka šim namam, kas ir nosaukts Dievs pēc tavu vārdu, mūsu namam, kas ir nosaukts kā draudze Dieva mājas, un vispār Kristus draudze, vai tā būtu Latvijā vai citur, ka viņi ir sasieti kopā ar debesīm, tāpēc, ka viņi bīstās to kungu. Kungs, es tev lūdzos, lai mums ir patiesa Dieva bijāšana. Kungs, es tev lūdzos, lai mēs nekad nezaudējam šo bijību un nekad neiemainam šo atklāsmi, šo padevību, šo cieņu, šo godbību tavā priekšā neiemainam ne pret ko citu. Un, kungs, es zinu, ka tad, kad pa īstam tā atklāsme vērās mūsu dzīvē vaļā, tad loģiskais rezultāts ir padevība tev un paklausība tev. Un, kungs, mēs tev lūdzamies, es ticu, ka mēs kopā lūdzamies, kungs, pirmkārt, lai mēs pareizi varam satvert tavu atklāsumu par dievību. Tie, kas ir satvēruši, paldies par viņiem, debes Tēvs, palīdz viņiem iet vēl dziļāk tajā. Un, kungs, palīdzi mums dzīvot padevībā un paklausībā tev, kas ir dieva bijāšanas normāls, loģisks rezultāts. Kungs, es tev pateicos par ikvienu cilvēku, kas šodien varēja dzirdēt tavu vārdu. Es tev pateicos par brāļiem un māsām. Un es tev pateicos, kungs, ka tu viņus tik ļoti Jēzu mīli, ka tu viņus iedrošini, ka tu viņus stiprini. Un es tev pateicos, ka ikvienam cilvēkam šeit tevī ir grandios potenciāls. Nevis tāpēc, ka es to tā nosaku, bet tāpēc, ka tu, Jēzu Kristu, caur savu garu, kas ir sūtīts pie mums, un tavs gars pārstaigās zemi un uzlūko sirdi, kas ir pilnībā vērst uz tevi, kas domā uz tevi visos savos ceļos, kas meklē tevi ikdienas, kas iet ar saviem trūkumiem un vājībām, kura tā ir sirds, kura neiet tikai Dievs pie tevis ar savām stiprajām pusām, bet arī iet ar savām vājībām un tiešām arī trūkumiem, jo tas nozīmē arī būt godīgam un iet pie Dieva no visas savas sirds. Un ja mūsu sirdī ir šādas lietas, tad mēs neslēpjam tās no tevis. Tēvs, es tev lūdzos par ikvienu, kam ir bailes no cilvēkiem. Tēvs, es tev lūdzos Jēzus vārdā atbrīvot viņu no bailēm, no cilvēkiem. Kāds varbūt baidās no mātes, tēva, vīra, sazina sievas, omas, vēl nezin kas. Kādam ir bail no bērnu reakcijām, un bērniem varbūt ir bail no vecākiem, kādam varbūt ir bail no priekšniekiem, skolotājiem. Jēzus vārdā, lai šīs bailes, aiz kurām arī nereti stāv šie dēmoniskie spēki, kas eksploatē cilvēku dusmas, reakcijas, es tev lūdzos, kungs, lai šeit ir brīvība no bailēm no cilvēkiem, bailēm no nelaimes gadījumiem, bailēm no jebkurām neveselīgām bailēm.
Tēvs, es lūdzu, lai tavs attīrošās, šķīstījošās, Dieva bijāšanas, šaušalas bijība, veselīgā satura bailes ir cilvēku sirdīs, un kungs, ka tās ir rastāv rakstīts, ka taisnais ir pašapzinīgs un drošs kā lauva, jo viņa taisnība, viņa drošums, viņa drosme ir balstīta kungs tevī. Tēvs, es lūdzos, kaut mēs ietu uz to un varētu kalpot tādā garā, pazemīgā garā tavā priekšā ar atklāsmi, ar gudrību, padevību un paklausību tev, un tad arī dzent par svētību cilvēkiem. Un tai pašā laikā, lai nav nekāda kompromisa un tirgošanās vai bailes no cilvēkiem vai vēliem, kungs, kad viņi mūs tirgotos vai baidītu vai krāptu, kungs, Dievs, šķīstī savu draudzi ar tādu svētu šķīstīšanu. Jēzus vārdā. Amen. Amen. Mīļie, mēs noteikti vēl varēsim palūkt un gan viens par otru, gan arī šeit ir cilvēki, kas var lūgt viens par otru, gan arī es viens no tiem esmu, kas labprāt pēc dievkalpojuma aizlūks par tevi, ko tev tas būtu nepieciešams. Es saku, es esmu viens no tiem, nevis vienīgais. Jā, tā kā tā sadaļa arī ir droši lūksim viens par otru un tā, bet mēs noslēdzam ar vakarēdienu un tad... Un tad arī dziedāsim himnu un aizlūksim par valsti. Pareizi, ja? Tā kā vakarēdien cilvēki lūdzu, kā jums tas ir parasts, vai cilvēks, vai galdiņš, bet kur mums ir vakarēdiens? Ir, re, kur? Kur re? Ir, ja? Aha, ja? Paldies, Laura, lieliski būs. Arī kāda pateicības vai slavas dziesma, tie, kas varbūt jau atgriežas savās vietās. Un varbūt sarunāsim tā, jūs paņemiet katrs, aiziet vietā, un tad, kad mēs visi esam, tad baudam kopā. Sarunāts? Ja? Lūdzu, brāļi, nāciet priekšā, droši. Kā jūs tur? Ja, es jūsu kārtību nezinu, bet man liekas, ka no priekšas ir ok. Un tad es tūlīt aizlūkšu arī par vakarēdiem. Jā, tiepat. Ok. Dievs Tēvs, mēs pieminam to, ko Tais darīs mūsu labā, atdodot savu dzīvi par mums. Un mēs gribam bīties šo derību, mēs gribam cienīt, godāt, mīlēt šo Tavu derību, kas ir Tavā miesā un Tavās asinīs. Un tāpēc, kungs, mēs... Es un līdz ar brāļiem un māsām, tad arī mēs lūdzam pēc šo Dieva bijāšanas gara klātbūtnes, pēc šīs svētuma klātbūtnes, kungs, arī šajā piemiņas mielastā, jo tavas asins ir svētas, tava miesa ir svēta, un, kungs, es lūdzu, lai tavs gars mums atklāja to, kā cienīgi ņemt dalību svētajā vakarēdienā, piemiņas mielastā, lai kā tas arī nebūtu saukts, kungs. Un es tev lūdzu, kaut tik viens var pārbaudīt pats sevi, tava vārda un tava gara gaismā, kā viņš ņem dalību šajā vakarēdienā, bet es tev lūdzu, kungs, palīdzi mums, ka reizē mēs iekritam tādās lamatās, ka tas ir ieradums, tā ir tradīcija, tā, nezinu, kungs, piedo, kungs, līdzīgi kā Izraēlam bija, kad staps pa dienu, mākons pa dienu, pa nakti staps. Mēs pie tā esam pieraduši. Kungs, pasarga no tā. Pasarga, Dievs, mēs mācamies, mēs bīstamies Tevi, nu mēs lūdzam Tavu žēlistību. Un paldies, Jēzu Kristu, par Tavām izlietajām asinīm, par Tavu nodoto miesu, par visām ciešanām. Un slavēts Tu esi arī par savu augšām celšanos. Mēs apliecinām Tavu nāvi, mēs apliecinām Tavu augšām celšanos un mēs pieminam Tevi. Āmen. Paņemsim un tad kopā baudīsim. Nav kas nogrāka brīvo, nav kas nogrāka Thank you.
sasīnīs, neliek nekas tavā. Biķers ir rokās. Es ceru, ka ik vienam ir, bet paceliet to gaisā un pasakiet, tas kungs ir uzvarējis. Un viņš klāja man galvu. Maniem ienaidniekiem redzot. Slava Jēzum Kristum. Vai tad tik grūti pateikt? Slava Jēzum Kristum. Slavēts, lai ir Dieva Jērs. Mūžīgi mūžos. Āmen. Baudīsim. Un mums atnāca ziņa, kad kāda māsa lūdz aizlūgt par Kasparu. Es nezinu, kas ir Kaspars, tas ir mazot vīrietis vai jaunietis, lai viņš piedzīvo Dievu. Aizlūgsim kopā par Kasparu, tad māsai Ilzei būs kāda liecība, operatīva liecība, vai ne? Paldies, Ilze! Un tad noslēgsim ar lūkšanu par valsti. Bet tagad aizlūdzam par Kasparu.
Dievs Tēvs, mēs nākam Tavā priekšā, Jēzus vārdā, un mēs pienesam Kasparu Tavu žēlstības troņu priekšā. Kungs, Tev nav prieks pa bezdievu nāvi, Tev nav prieks par kādu, kas pazūd, par kādu, kas nomaldās. Kungs, Tu viņu mīli, jo tā saka Tavs vārds. Un mēs lūdzam par Kasparu, lai viņš piedzīvo Tevi. Lai viņš var piedzīvot Tev dramatiskā veidā, garā un patiesībā, un lai viņš šī piedzīvojuma rezultātā saņem atklāsmi par vienīgo patieso Dievu un to, kuru šis patiesais Dievs ir sūtījis, proti Jēzu Kristu. Un lūdzot šādi par Kasparu, mēs arī pieminam savus radus un draugus, lūdzot Kungs viņiem līdzīgu piedzīvojumu un līdzīgu atklāsmi, caur Tavu svēto garu, caur Tavu svēto taisno garu. Mēs lūdzamies Tavu žēlistību arī pie saviem mīļajiem, kas ir ceļā pie Tevis, vai arī kas ir bijuši, bet ir atkrituši no Tevis. Kungs, caur Tavu žēlistību, caur Tavu asins spēku, caur mūsu pazemīgu lūkšanu Tavā priekšā. Jēzus vārdā, āmēn. Lūdzu, Ilze, liecību, mēs varam piesēsties. Jā, labdien. Tas nav kaut kas, kas noticis vakar, bet ko es ticu Dievs pacēl augšā, un tas ir saistīts, es ticu arī ar šo tēmu. Un es domāju, ka tas ir par praktisko dievbību, jo ir vēl viena rakstvieta, kas rakstīts, ka dievbība tā ir vienādzības zīme ar pazemību. Bet vienlaicīgi arī atklāsmi, ko Dievs parādīja. Kad laika atpakaļ, kāds zina, ka es dzīvoju Valdemārpilī, vienā vietā, otrā vietā, un dzīvojot misijas bāzē, tur ir tāda sistēma, ka ir kopējais virtuves ledskaps, no kā taisa visiem kopīgi ēdienu. Un ja paliek pār, tu drīkst aiziet ar paēst, un tad ir ledskaps, kur ir privāti ēdieni, kur katrs ņem tikai savu. Un izveidojas situācija, ka man tur ir mans ēdiens, un viena māsa, es redzu, ka vienkārši tā atver, paņem manas ēdienas, un man tā... Tagad. Un saprotiet pareizi, man tas cepiens nebija par ēdienu, man nav žēl, man tas cepiens vairāk ir pa principu. Nu, ja es pat iedot, viss kārtībā, bet kā tas ir, ka tu tā atnācis, atver tavu dzīvokli, paņem, vai ne? Un varētu likties, ka tas cepiens jau ir pa tēmu, un es tās atcepos, un viņi vēl angliski runājas, es man kaut, nu tā, tad nepatīkam sajūta paliek, it kā mēs nokārtojam to lietu, bet tu jūti, ka... Nenokārtoju līdz galam. Un tas, ko es gribu izstāstīt, es naktī aizēju gulēt, un ir sapnis. Un sapnis ļoti spēcīgs. Un viss kļūst skaidrs. Sapnī es eju pa ceļu. Vienkārši ceļu. Un tur iet vēl kādi cilvēki. Mēs visi it kā ejam pa to ceļu, bet nevis tā, tā kā blakus, bet tā kā, nu, vairāk viens aiz otra. Bet kāds mani tā kā vēd, ka man tur jāsako ir uz kaut kādu vietu, bet, nu, vienkārši apkārt un viss. Tad es nonāku tajā ēkā, kur man ir jāiekļūst iekšā, tajā mājvietā, viss tur it kā tāds vienkārši. Uzkāpam augšā kaut kādā stāvā tajā mājā, un, tā, un tagad, kad ir ieeja, tā persona, kas mani veda, tā kā, nu, viņa gāja man pa priekšu un veda. Un metrus aiz manis arī iet viens cilvēks vēl. Viņa iet iekšā, un man viņai jāsako, bet es pieeju pie durvīm, un es saprotu, ka viņas ir tik šauras. Ka es atmetu visu cerības tur iekļūt iekšā. Nevis tāpēc, ka es būtu resnākais cilvēks uz pasauli. Un es vienkārši tā novērtēju savu acu mēru, un es sapratu, es tur nevaru iet. Un tā balss iekšā, it kā vispār to ignorēja, teica, nāc, viņi ļoti iedrošināja. Tajā balsī nebija ne nosodījumi, ne kaut kas. Viņi vienkārši turpināja aicināt, nāc, jo es jau pat nepamēģināju. Mans acu mērs nomērīja, ka es tur netieku. Un es tā domāju, ok. Un es tā kā tā sāniski sagrožot, tur bija tā druski jāpiepūlās. Un tad bija vienā vietā tā kā pilnīgi jāpieliecās un pāpakš jāizlien. Un īstenībā tas maz nebija grūti. Izrādās, ka man tie izmēri derēja, ka es varēju tikt iekšā. Un ienākot iekšā, tur nebija nekas tur tāds brīnišķīgs vai kāds tāds ļoti parasts tā kā mājoklis, dzīvoklis. Bet tur ieejot iekšā, un tas notiek sapnī, bet tur ieejot iekšā, esotai sapnī, man tajā sapnī, es uzreiz zināju, ka man ir tagad gudrība un atklāsme, tā kā es tur tiku iekšā.
Un man nāk vairākas atklāsmes tai vietā esot, ka pirmā doma ir tāda, ja jau, nu, ārprāts, tā var noiet visu ceļu, un beigās nemaz netikt iekšā. Un vienlaicīgi spēkšņi saprat, jā, ka tam nebija saistības, un es tur tā domāju, bet turreiz mans nācās dūšīgāks cilvēks, kā viņš tiks iekšā. Un saprot, ka tam nebija sakara ar to fizisko resnu vai tievumu. Bet pirmā doma, ak šausmas, tā var noiet visu ceļu un netikt iekšā. Otra doma, bet ļoti labi, ka durvis ir tik šauras. Tu pēkšņi to zini. Jo, ja nāks ienaidnieks, viņš tur netiks iekšā. Un tad, kad tu esi iegājis pa tām durvīm, lai arī tur viss bija ļoti, var teikt, pat prasts, tāds ļoti vienkāršs, es zināju, ka es esmu visdrošākajā vietā. Un es no rīta pamožos ar rakstvietu, burtista, kas zobens tā rakstvieta, tādā veidās pamodos. Cīnieties, iet pa šaurajiem vārtiem. Un es saprotu, ka tā lieta nav līdz galam nokārtota to māsu, ka tur nepietik tā arī pateikt, piedod, viskārtībā, jā, es sapratu situāciju un viss. Tas ir kaut kas iekšā, ko tā situācija parādīja vispār, jā. Ai, kāds iekāp tur tavā teritorijā vai ko. Un sanāk, ka nākamā diena bija kaut kāda situācija, ka kaut kāda sapulces bija un bija vakarēdienas. Un Dievs tik brīnišķīgi pakārtoja, ka tā kā, es esmu, un man tik ļoti pēkšņi, tā kā, liekas, tas viss tik muļķīgi, un es parasti, man tas ir vienalga, kāpēc es tā reaģēju un tā. Un īstenībā es mīlu to māsu, ne? Kas tad ir svarīgāk pie kaut kādiem principiem turēties. Un Dievs tā brīnišķīgi sakārtoja, ka tā kā, tu vienkārši pēkšņi saproti bez vārdiem. Ne viņai man kaut kas jāpaskaidro, ne man, bet mēs pēkšņi abas saprotam, kur ir tā mūsu. Ja? Tu tā, ej, un vienlaicīgi, kad es gāju pie viņas, viņa nāk pie manis, un tas vakarēdienas, un tas viss kopā, tāda ļoti skaista izlīdzināšanās. Un tam, man liekas, tā, nu, svarīgākais, tas briesmīgākais nav no kā Dieva bērnam jābaidās, ka, ak, es atkal izgāzos, bet jautājums, ko tu darīji pēc tam? Tas ir tas skaistums, ne tas, ka es esmu perfekts, jo nācies sastapt ideāls cilvēks, bet viņš jau ir kaut kur galīgi pievilts, ja? Bet tas, ka bet bija tā lieta, bet ko tu darīji pēc tam? Bet, nu, pēc tam ļoti daudz kungs runāja un saprat, nu, tā ir īstenībā īstā dievbība. Jo lielas atklāsmes un tās lietas, viņas var būt kā kaut kas tikai tāds ļoti garīgs, bet pienāk praktiskā dzīve, un es pat nepamanu, ka, nu, rekuši šitā lieta arī bija saistīta dievbība īstenībā. Dievbība vienmēr nav kaut kas ļoti super garīgs un tikai kaut kur tāds. Jo, nu, jo... Jā, un tās šaurās durvis un tā balss aicināja iekšā. Paldies! Jā, paldies, paldies, Ilze! Paldies, Pauli, tev par vārdu! Un es ceru, ka tu saņēmi šodien kaut ko. Saņēmi kaut ko? Kaut ko Dievs runāja tevī. To, ko viņš tev pateica, to, ko viņš runāja tavā sirdī, turi ciet un nelaid vaļā. Tas ir ar mērķi sūtīts tavai dzīvei, lai mainītu. Amen? Amen. Kā katru reizi, veiksim divkopojumu ar mūsu valsts himnu.
Dievs, paldies Tev par mūsu zemi, paldies Tev par mūsu Latviju un paldies, ka mēs šeit varam būt drošībā un ka mēs varam Tavu vārdu pielūgt un paldies arī Tev šodien par šo vārdu, ko Tu runā uz mums un paldies par dievbīgiem brāļiem un māsām šajā zemē, Tēvs, un mēs vienkārši arī lūdzam par visiem, kas ir valdībā un augstos amatos, ka arī viņi var būt dievbīgi, ka viņi var bīties Tevi, Tēvs, un ka viņi var paklausīt Tevi. Un es lūdzu, ka Tu maini viņu sirdis, un, un mēs vienkārši lūdzam, ka Tu svētī šos cilvēkus, un svētī arī mūsu caur viņiem, Tēvs. Un paldies, ka Tu sargā mūsu robežu, paldies, ka Tu esi par mums, paldies, ka Tu neguli, ka Tu nesnaudi, un ka Tu esi par mums, Tēvs. Un mēs vienkārši lūdzam, ka Ši, ka šajā valstī, Tavu valstī var iet plašumā, kungs. Un, jā, mēs vienkārši lūdzam par savu valstu un pasakamies par to. Paldies, ka Tu to jau svētī. Paldies, Tev, Dievs, par visām svētībām, kungs. Un mēs vienkārši lūdzam, ka tavs vārds, ko Tu esi sūtījis par šo zemi, ka tas arī piepildās, kungs, mēs lūdzam arī par atmodu, lai tā atnāk šeit un lai mēs esam gatavi tās un ka Tu var darīt darbu caur mums. Jā, Dievs, Jēzus vārdā. Amen. Amen. Vēl uz brīdi mēs varam apsēsties. Burtis nedaudz ziņojumu. Pirmais, ko mācītājs Pauls jau teica, pēc dievkalpojuma viņš ir gatavs kalpot ar aizlūkšanu, un ne tikai viņš. Tātad, ja ir nepieciešama vajadzība, ir kāda lieta, par ko tu vēlies lūgt droši pie mācītāja, pienās pie citiem kalpotājiem. Jā, un mēs to visu darīsim un kalposim. Tā, nākošajā nedēļā, tātad sievietēm lūkšanas ir pirmdien, pulksten septiņos. Tātad sievietēm pirmdienās lūkšanas pulksten septiņos šeit draudz talpās. Vīriem otrdien no rīta pulksten sešos. Liepājā. Arī. Un arī Rīgā. 24. augusts trešdiena ir draudzes lūkšanas. Jā, bet pirms lūkšanām. Man kaut kā ir ļoti, ļoti sirdī, mēs mājas grupā par to runājam, ka šim gavēnim ir jādod otrā iespēja, lai viņš ceļās augšā no pelniem, ir vajadzīga augšām celšanās šiem pasākumam. Trešdienās mums ir draudzes, jeb draudžu kopējais gavēnis no rīta, jeb no otrdienas vakara, līdz pulksteni 16. Pareizi? Pareizi. Un tagad vajadzēja būt tādiem sajūsmas saucieniem. Yes, mēs izlauzīsimies, mēs iesim, mēs izdarīsim. Un... Es ceru, ka tas nebija pravietiski. Tātad, 24. augusta trešdien, draudzes gavēņa diena līdz pulksteni 16. Un draudz kopējās lūkšanas šeit draudz stāvpās pulksteni 19. 7. Pareizi. 28. augusts, nākošā svētdienā, mēs apsveicam tos, kuri uzsāk, ko? Jauno mācību gadu. Pauls nav lasījis šo labi, bet viņš zina. Nākošajā svētdienā tātad draudzē apsveicam tos, kuri turpin mācīties. 4. septembrī, arī svētdienā, būs draudzes sadraudzības svētdiena. Protams, proti, mēs ierodamies ar ko? Groziņiem. Ar groziņiem. Kas tev ir iedevis informāciju? Man Kristaps šitien to iedeva, ka šito vajag teikt. Tu iedevi Kristapam, vai ne? Tātad 4. septembrī nākam uz dievkalpojumiem ar labu garstāvokli un groziņiem. Un nedaudz ilgāk, tātad dievkalpojums būs ne tikai dievkalpojum rāmī, būsim pie galdiem un nedaudz pārtam. 9. līdz 11. septembrim ir jauniešu nedēļas nogale. Visi jautājumi pie Miķeļa. Un 14. septembrī trešdienā šeit draudzes talpās būs slavēšanas vakars. 14. septembrī. Cikos ir lūkšanas? Tātad septiņos. Tātad 14. septembris. Tas ir tas, kas tev ir jāzina uz tuvāko laiku.
Ir vēl dažādas lietas, kas ir plānā. Vienkārši ir nepieciešams, lai tas kungs rāda, parāda savu žēlstību un lai neaiztver neko ciet, lai mēs varam nākt kopā, pulcēties, darīt to, ko mēs vēlamies, un vienkārši paliksim tā kunga priekšā ar aizlūkšanām par to, lai mēs varam droši kalpot, lai durvis ir atvērts un lai mēs varam būt vienoti. Amen? Amen. Ziedojumu draugs, kā vienmēr ir priekšā, konti ir pieejami, un arī tagad bez beigām neizmuciet tūlītās, tepat mums būs sadraudzība. Tas nozīmē, mēs kopā ēdīsim. Jā, paldies. Paldies par jūsu uzmanību, paldies, ka jūs bijāt pacietīgi un esiet svētīti. Amen. Amen.